Re, viss ēters ir te! Ir pagājis gads, kopš Rēzeknē pēkšņi mūžībā devās Latgaliešu rakstniecības muzeja saimnieks, dažādu vēsturisku vērtību, grāmatu, laikrakstu, vēstuļu īpašnieks Pēteris Lots. Tā kā viņam nebija tiešo radinieku, par tālāko muzeja darbību un īpašumiem jālemj attālākiem radiniekiem. Un mantiniekiem radušās domstarpības, un tādēļ muzeja turpmākais liktenis ir neskaidrs. Pēteris Lots Rēzeknē vairāku desmitu gadu garumā vadīja sabiedriskā un kultūras darbinieka Vladislava Loča vārdā nosaukto Latgaliešu rakstniecības muzeju, apkopoja tajā nozīmīgus literārus darbus latgaliešu valodā, sarakstes un citas vēsturiskas liecības. Viņam piederēja arī vairāki īpašumi, kurus tagad varētu mantot četri radinieki, kamēr trīs brālēni un par krājuma saglabāšanu atbildīgais fonds kārtoja dokumentāciju, mantojumu saņēma cits radinieks. Ceturtais radinieks, kas esmēbā pat nabija Pītera bērēs un iztāja drustinājas muguras gan muzejam fondam, gan arī porējā radinieku daļā bija tīsas atsī steidzamības korta, ko arī likums ļaun darēt uz to montojumu un, cik mēs saprotam, tīsas atsīs ar tādu noteikumu, ka es ir paziņojis notāram, kad jis ir vienīgais radinieks. Uzskatot, ka notāram sniegtas nepatiesas ziņas, radinieki vērsās valsts policijā ar iesniegumu, lai tiktu uzsākts krimināla process. Ar pārunām iesaistītajām pusēm neveicas. Arī mums konkrētā radinieka pilnvaroto personu neizdodas sazvanīt. Ir saglabājies aptuveni mēnesi vecs sarunas ieraksts. Jūs varat apstiprināt, ka, piemēram, nepārdosiet tos telpus? Es neesmu īpašnieks, es esmu pilnvaroto personu. Tī daļa vietā ir no maniem laukiem. Pirmkārt, tas, ko es esmu mantos, mani arī interesē šo to pašu paskatāt, kas tīs no originālu un kas ir palicis no dzimtas. Tomēr, lai arī to laik minētas arī ieceres attīstīt muzeju, nesen fonds saņēmis vēstuli ar mudinājumu mainīt juridisko adresi, kā arī atbrīvot īpašumu no tam piederošām mantām. Galveno te problēma ir, ka dīmžēl Pīters Lots nepaspēja juridiski sakārtot tos ilgspējas lītas testamenta veidā, un neviens jau kā parasti to negaida. Mēs no fonda puses rūsinojam pasavērtīs uz to, tas bija identificēts kā viens no riskiem. Bet Pīters sacīja, ka nā, viss būs labi, nav jau nekādu radiņu, kas gribētu kaut ko. Saprātīgākais ceļš ir sēsties pie apaļā galda, rast kompromisu un kopīgi domāt, ja dalīt mantojumu. Protams, ja šo, kā saka, kultūru vēsturisko mantojumu vispār var dalīt, tas ir jāsaprot, bet tad ir tiesvedība, kas ilgs noteikti gadiem. Vidēji gada laikā Latvijā uzsāktas aptuveni 12 tūkstoši mantojuma lietas. Par strīdiem statistika nav apkopota, tomēr notāri uzsver, ka nereti dažu tūkstošu eiro vai pāris hektāru dēļ izjukušas pat spēcīgas dzimtas. Šobrīd Pētera Loča brālēni kopā ar fondu apstrīd mantojuma piešķiršanu vienam radiniekam un ir iesnieguši tiesā prasību par īslaicīgu aizsardzību, lai muzeja telpas nevarētu pārdot un muzeja vērtības izlikt uz ielas. Ausmas Pruktārvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.